Rēzeknes Tehnoloģiju akadēmijā seminārā kompetenču pieejamību mācību saturā tikās speciālie pedagogi no visas valsts, lai pārunātu metodisko mācību materiālu izstrādi. Viņi strādā ar bērniem, kuriem ir garīgās, fiziskās vai psihiskās attīstības traucējumi. Šajā tikšanās reizē tika dibināta Latvijas speciālo pedagogu asociācija. Līdz šim nav bijusi organizācijas, kas apvienotu un pārstāvētu speciālo pedagogu intereses. Šī asociācija var strādāt gan kā individuālais palīgs, aizstāvis, gan izstrādājot dažādas valsts mēroga normatīvos dokumentus, jo ir jāņem vērā tomēr arī šo cilvēku bērnu ar attīstības traucējumiem vajadzības un speciālo pedagogu darba vajadzības. Tieši tāpat augstskola programmas, tieši tāpat tālāk izglītības programmas. Kā viena no lielākajām problēmām ir vienota mācību materiāla un apmācības sistēmas neesamība. Pedagogi paši to veido vai pielāgo esošos resursus atbilstoši skolēnu līmenim. Tās prasa papildus laiku, turklāt ne vienmēr ir pats efektīvākais mācību līdzeklis, lai attīstītu bērnu spējas. Mēs esam visi beiguši augstskolu, saņēmuši savu diplomu un katrs veic savu darbu, kā viņam šķiet pareizāk. Tādēļ es domāju, ka tieši tāds padomu devējs, tāds kā lielā mamma būs mūsu asociācija. 20 gadu darba pieredze tieši speciālā pedagoģijā, 20 gadiem darbā ar bērniem ar dzirdes traucējumiem. Tie ir meklējumi, ikdienas meklējumi speciālā jomā. Tā ir paša plūsma. Katrs dara, katrs pēc savas lielākās sirdsapziņas strādā. Katrs atrod pats, kā labāk strādāt ar bērniem, bet nav tāda vienojoša, kopīga momenta, kas palīdzētu šiem speciālajiem pedagogiem strādāt gan ar iekļautajiem bērniem vispār izglītojušās skolās, gan arī ar tiem bērniem, kas atrodas speciālajās izglītības iestādēs. Būtībā speciālais pedagogs ir viens pats šajā brīdī. Asociācija aktualizēta arī speciālā pedagoga nozīme vispār izglītojošās skolās, kas īsteno iekļaujošo izglītības programmu. Bērniem ir tiesības saņemt vienādas izglītības iespējas neatkarīgi no viņu spējām. Lai gan tas veicina integrāciju un mazina diskrimināciju, ir nepieciešams vairāk speciālo pedagogu, kas palīdzētu skolotājiem strādāt ar lielu skaitu un dažādas attīstības pakāpes skolēniem. Jābūt kādam, kas palīdz ne tikai skolotājiem stundu laikā tikt galā ar šo it kā nepiepildāmo uzdevumu strādāt vienlaicīgi ar lielu skaitu dažādu attīstības pakāpju bērnu, bet arī tam pašam bērnam tikt uz augstāku pakāpu, cik iespējams attīstīties. Ja? Tieši tāpat vecāki, cik daudz un cik bieži vecāki nezin pie kā nākt, kam jautāt un kā saprast bērna kaut kādas attīstības interesantas parādības. Un speciālais pedagogs tas ir tas, kurš var daudz lietas skaidrot un risināt skolās. Nepietiek ar vienu pedagogu, kurš strādā 600 bērniem, nepietiek ar vienu cilvēku, kurš varbūt strādā kaut vai ar 20 bērniem, un būtībā arī speciālajiem pedagogiem šobrīd nav darba materiāla vai mācību materiāla, ar ko strādāt ar iekļautajiem bērniem un arī speciālajās izglītības iestādēs. Jau dibināšanas sapulcē asociācijā iesaistījās vairāk kā 70 sociālajie pedagogi no visas Latvijas. Līdzīgas asociācijas ir logopēdiem, psihologiem un citiem speciālistiem.